Bet sava tēva leģionāra glabāto Latvijas karogu Ukrainas karotājiem lūdz aizvest kāds ziedotājs, kurš atbalsta dronu iegaidu Ukraiņu cīnītājiem. Par šo iniciatīvu panorāmā stāstījām vakar. Un esam saņēmuši video sveicienu no Ukrainas austrumiem. Karavīri mirklī starp kaujas uzdevumiem šo Latvijas karogu gaisā pacēla par mūsu iedzīvotāju ziedojumiem pirkto dronu. Ir agrs 4. maija rīts. Latvijā ļaudis vēl guļ, bet Ukrainas austrumos saule jau tikko uzlēkusi un rīta klusumu pārtrauc šāvieni. Netālu ir frontes līnija. Ukraiņi atrod brīdi, lai sagādātu sveicienu Latvijai. Šim karogam ir vēsture daudzu gadu desmitu garumā. Tā ir kādas latviešu ģimenes relikvija. Karogs bijis klāt dzimtas notikumos un pieredzējis latviešu leģionāru cīņas pret okupantiem otrā pasaules kara gados. Ziedotājs, kungs no Kurzemes, bija atvēlējis lielu naudas summu dronu iegādei un palūdzis, lai viņa tēva, leģionāra, karogu aizved puišiem uz Ukrainas fronti ar uzdevumu pavicināt to dienā, kad Ukraiņi uzvarēs. Viņam tētis bijis viens no pieciem brāļiem, kas ir bijuši visi iesaukt leģionā, un četri no viņiem atgriezās. Un viņš kā pēdējais tika Lestens kapos glabāts, un Daugavas vanagi viņam klāja uz zārciņa sarkanbalt sarkano karogu, ko pēc tradīcijas nelaiž pēc tam iekšā bedrē, bet paņem līdzi ģimene. Un viņš visu šos gadus bija domājis, ko ar to karogu darīt. Rita Šteina nodeva karogu kādam latviešu karotājam, kuram vectēvs arī bijis leģionārs, un viņš apsolīja izpildīt ziedotāju vēlēšanos. Pirms mēneša krievu raķete sagrāva māju, kur karogs atradās. Karavīri necieta. Kad karogu izrakuši no gruvešiem, vīri iesaukušies. Karogs ir dzīvs, pilnīgi neskarts. Sirsnīgi pateicamies Latvijas iedzīvotājiem par droniem, kuri mums palīdzēs cīnīties pret ienaidnieku, kas okupējis mūsu Ukraini. Droni mums palīdzēs, lidojot gan dienās, gan naktīs, un palīdzēs izcīnīt uzvaru un brīvību. Un apsveicu visu Latvijas tautu jūsu lielajos svētkos. Judita Čunka, Latvijas televīzija.